Re, viss ēters ir te! 67 tūkstoši eiro. Tik liels zaudējums valsts budžetam pāris gados radīs kāds ēdināšanas uzņēmums, maksājot algas aploksnē. To izmeklēšanā noskaidrojas valsts ieņēmuma dienests, kas lūdzis prokuratūru sākt kriminālu vajāšanu pret no jau likvidētā uzņēmuma īpašnieku un vadītājiem. Krimināla process tika sākts par izvairīšanos no nodokļa nomaksas lielā apmērā, kā arī par aplokšņu algu izmaksu. Pārkāpumi izdarīt laika posmā no 2016. Gada novembra līdz 2018. Gada aprīlim. Kopējā aplokšņu algās izmaksātā summa bija vairāk nekā 29 tūkstoši eiro, bet kopējais nenomaksāto nodokļu apmērs 67 tūkstoši eiro. Uz pēdām šim noziegumam mēs nācām pateicoties kādam bijušajam šī te restorāna darbiniekam, kurš arī griezās pie mums ar sūdzību un būtībā jau tālāk šo te lietu izmeklējot. Mēs nopratinājām 47 darbiniekus konkrētā uzņēmuma, kuri arī apstiprināja ar konkrētiem skaitļiem, konkrētiem laika periodiem, kādās viņi ir šīs te aplokšņu algas. Šī te uzņēmuma bijušajai amatpersonai un īpašniekam tad ir arestēti arī nekustamie īpašumi, kur kadastrālā vērtība tad mājas ir apmēram 90 tūkstoši eiro apmērā. Dienests lūdz sākt kriminālu vajāšanu pret trim uzņēmumu vadītājiem. Par aplokšņu algām draud cietumsots līdz 2 gadiem, par izvairīšanos no nodokļu nomaksas līdz 4 gadiem. Valsts ieņēmumu dienests neatklāja pieķertā uzņēmumu vārdu, bet Latvijas televīzijas rīcībā esoša neoficiāla informācija liecina, runa šajā gadījumā ir par 2020. Gadā likvidēto SIA Get Food, kuram savulaik piederēja restorāns Kukpuk Rīgā Pulkvežu Briešu ielā.